domāju, ka mēs droši varam runāt par to, ka trešais pensiju līmenis ir ārkārtīgi svarīgs, un man ir patiesi prieks, kad arī Latvijā viņš ir nopietni nostiprinājies, palicis arī konkurētspējīgāks. Tai pašā laikā aizvien vēl varētu būt viņš efektīvāks un veiksmīgāks, bet manuprāt, tieši Eiropas mēroga privāto pensiju produktu ieviešana visā Eiropas Savienībā arī Latvijā varētu nodrošināt augstāku viņu efektivitāti. Un no mūsu viedokļa noteikti būtu tā, ka būtu ļoti nopietni jāskatās uz trešo līmeņu pensiju piedāvājumu Latvijā un viņa šo konkurētspēju, jo aizvien daļa varbūt šī trešā līmeņa pensiju fondu nu, grūti konkurēt ar veiksmīgākiem piemēriem Austrijā, Vācijā, un tas mērķis tiešām būtu, lai mūsu trīs pensiju līmeņi, pirmais, otrais un trešais, varētu ar laiku strateģiski nodrošināt, no, teiksim, tādu augstu mērķi, ap 70% no ienākuma bijušās summas. Tas ir viens. Un mēs no savas puses, protams, saskatām šeit iespēju neforsēt kādu pensijas vecumu kārtējo paaugstinājumu kā risinājumu, bet skatīties tieši darba samaksas samērīgā pieaugumā, atbilstoši arī reālajam darba ražīgumam, jo no mūsu viedokļa ir ārkārtīgi svarīgi, lai tā tie pasākumi, ko valsts veic, nebūtu pretrunā ar to, lai cilvēki uzticētos valsts sociālās apdrošināšanas iemaksām sociālajām budžetām, lai viņi būtu pārliecināti, ka šīs visas lietas uz viņiem burtiski attieksies un dos rezultātu viņu vecumdienās. Nevis mēģinās kaut kā ēnu ekonomikas palīdzību, uzkrāt sev kādus papildu spilvenus sociālos, kas dot iespēju viņiem būt arī ar labāku kā dzīves līmeni sasniedzot šo pensijas vecumu. Tas ir viens. Un otrs, ko mēs no savas puses gribam norādīt, ka tiešām pasaulē ir ļoti nopietnas tādas tendences, kas mums to dod iespēju labi realizēt, tā ir gan robotizācija, gan digitalizācija, gan automatizācija, visi šie pasākumi, kas saistās arī, protams, ar inovācijām, tieši ražojošajā sfērā, dod darba ražīgumu pieaugumu un arī iespēju, teiksim, darba samaksas pieaugumam, kas nozīmē arī sociālās apdrošināšanas iemaksas pieaugumu, kas nozīmē iespēju samazināt darba nedēļas garumu un uzkrāt arī, protams, papildus līdzekļus sociālajām garantijām, arī pensiju fondam un, protams, visai sociālajai apdrošināšanai. No mūsu viedokļa ir ārkārtīgi svarīgi skatīties gan tādā vidējā termiņā, gan ilgtermiņā uz šiem pasākumiem. Un, ja mēs skatāmies šajā mērogā, tad, protams, arī nozaru ģenerāla vienošanās slēgšana dod papildus iespējas, veidojot vienādākus konkurētspējas nosacījumus uzņēmumiem. Un arī ietvert šajā ģenerāla vienošanās ar laiku jautājums, kas skar arī trešo pensiju līmeni. Tas pats, protams, ir iespējams uz skatoties uz uzņēmumu koplīgumiem, bet šeit jau nu, bez šīs ģenerāla vienošanās tas varbūt būs efektīvākajiem, veiksmīgākajiem uzņēmumiem raksturīgs. Un tas nozīmē, ka mums nepārtraukti jādomā, lai arī darba devēja pusē būtu šī izpratne un vēlme un motivācija šos produktus ņemt savu nozaru un uzņēmumu sociālajā garantiju paketē. Protams, papildus jebkuram cilvēkam, kas varbūt nav šajā veiksmīgākajā nozarē, šajā veiksmīgākajā uzņēmumā ir jādod iespēja uzkrāt katram pašam arī sev, šajā trešajā līmenī, zināms, teiksim, uzkrājums, jo tiešām tas mērķis būtu, lai mēs varētu sasniegt tādas vecumdienas, kur mēs varam gan atpūsties, gan veltīt pietiekamus līdzekļus savai veselības aprūpei,
gan dzīvot cilvēku cienīgu labklājības līmenī dzīvi un, protams, arī attīstīt savus vaļasprieks, kas ir noteikti katram cilvēkam, kas domā par sevi, par savu ģimeni un par savu nākotni. Es novēlu šai konferencei veiksmīgu šo ideju attīstību un lai Latvijā tiešām būtu aizvien konkurēt spējīgāki trešā līmeņa piedāvājumi no mūsu pašu banku puses citām kompānijām, kas var to piedāvāt, un lai mēs redzētu to, ka tas nes augļus visai Latvijai. Paldies!